cīnījamie pasažieri, izmantojot dzelzceļa transportu un atrodoties dzelzceļa tuvumā, esiet uzmanīgi. Ievērojiet braukšanas un personīgās drošības noteikumus. Sargiet sevi un citus pasažierus no nelaimes gadījumiem. Nešķērsojiet sliedes neatļautās vietās. Neskrieniet pāri sliežu ceļiem, ja tuvojas vilciens. Neaizmirstiet, ka vilcienā aizliegts pārvadāt viegli uzliesmojošas vielas un skrāpstīles. Aizliegts traucēt citus pasažierus piegružot vagonam un neķert tajā. Traucēt vagonu automātisko durvju atvēršanu vai aizvēršanu. Akcija sabiedrība pasažieru vilciens jums novēl laimīgu ceļu. Vilciens brauc līdz stacijai Skulte. Nākamā pietura – Zemitāni. Zemitāni. Nākamā pietura – Brasa. Brasa. Nākamā pietura – Sarkandaugava. Sarkandaugava. Nākamā pietura – Mangaļi. Mangaļi. Nākamā pietura – Ziemeļblāzma. Ziemeļblāzma. Nākamā pietura – Vecdaugava. Vecdaugava. Nākamā pietura – Vecāķi. Vecāķi. Nākamā pietura – Kalngale. Kalngale. Nākamā pietura – Gadziems. Gadziems. Nākamā pietura – Garupe. Garupe. Nākamā pietura – Carnikava. Carnikava. Nākamā pietura – Gauja. Gauja. Nākamā pietura – Lilaste. Lilaste. Nākamā pietura – Inčupe. Inčupe. Nākamā pietura – Pabaži. Pabaži. Nākamā pietura – Saulkrasti. Saulkrasti. Nākamā pietura – Ķīšupe. Ķīšupe. Nākamā pietura – Zvejniekciems. Zvejniekciems. Nākamā pietura – Skulte. Gala stacija – Skulte. Paldies, ka izmantojāt akcijas sabiedrības pasažieru vilcienu pakalpojumus. Priecāsimies jūs redzēt atkal. Neaizmirstiet pabūt no savas personīgās mantas.